Rīgas Katoļu ģimnāzijas jauniešu vadīts raidījums Viss pa četri Esiet sveicināti atpakaļ Rīgas Katoļu ģimnāzijas raidījumā Viss pa četri Nu ko jauna pirmdiena un jauns atkal mūsu raidījums Prieks jūs visus atkal redzēt šajā pirmdienā Šodien raidījumu vadīšu es Rojas Ralfs Bidzāns, man studija ir brīnišķīgi mani kolēģi, Regīna Markus, Rihards Sintī un, protams, pie klotiem Kristers un vēl otrā Sintī. Un sveiki šodien jums visiem. Čau. Hei, čau, čau. Čau, čau. Noliksim normāli viesu, lai viņš strādā, bet jā, šodien, es nezinu, kā jūs par šodien jūtaties, jo, man liekas, šī diena ir bijusi tāda, man liekas, mums visiem tāda, manā uzskatā tāda, spriedzīga, nu, teiksim, tāda kaitinoša un tāda uz, mēs diezgan tādi uzvilgti, man liekas, esam, es nezinu, kā jūs jūtaties šajā dienā vispār. Es teiktu tieši jāstās no gaišās puses, mums šodien uzspīdēja saulīt. kā jūs? Uz 20 minūtēm. Uz 20 minūtēm, bet nu tomēr. Un pēc tam matemātikā skolotāja deva pārbaudz darbu. Tas bija dienas sākums. No tā ir vislabākā diena, ko vien var vēl sapņot. Kā tev, Regīna? Zin kā, man patīk saule, bet matemātikas pārbaudes darbs galīgi ne. Jums arī bija pārbaudes darbs? Jā. Ui, ja drīkst jautāt, kā gāja? Cerams, ka labi. Cerams, ka labi, no mums jau, man liekas, visiem ir zināms, ka būs slikti. bet pats labākais pirmā nedēļa tikai pagāja no pirmā, nu, no jaunā gada, un jau kontrola darbs. Cerība mirst pēdējā, ka ir labi. nu, jā, nu viņa mirst pēdējā, bet nu citreiz arī viņa nomirst. Šis mēdz būt tā, es nezinu, kā tev vispār, Kristēr, šī diena? Vai tev viņa ir tāda uzvilkta, tāpat kā mums, vai savādāk? Nedzirdam mēs tevi, Kristēr, labi. Jā, dzirdam. Dzirdam. nu, ir uzvilkta, jā, tagad pat nemācēju mikrofonu ieslēdz brītiņu. Pārbaudes darbs, protams, bija forša veids, kā iesākt dienu, bet šodien, jā, tā saulīte tomēr uzlaboja. Es jau biju principā aizmirsis par šo ziemu, kā izskatās debesis, kādā krāsā viņas trīst bija. Bet tagad izrādās tādī pašā zilā vēl nav mainījuši krāsu. Un tas esmu tādu, deva tādu labāku sajūtu, un tagad smuks saulrietis bija, un tad tieši uz rādio tagad jānāk. Ļoti forši var pabeigt dienu. No tādas puses pārējā diezgan labi, jo tieši tā kā, nu zin kā, viss sliktais bija no rīta puses vairāk, tas saspringums, un tad jau uz tādas dienas noslēguma puses vairāk, jo tā tieši saulīta. Bet es līdzīgi kā tu, man liekas, biju, šodien biju skatījies vienkārši uz zemi un uz dubļiem, un es biju aizmirsis, jā, ka debes eksistē, un ka saule arī mēdz uzspīdēt ziemā, bet, nu, laikam brīnum notiek. Bet, ko mēs par šodienu... Bet nebūsim pesimisti. Paskatieties, kāda ziema šogad vispār ir bijusi balta, krāšņa, skaista. Jā. Skaista tagad ārā, viņa to vairāk. Nu labi, tagad nē, bet lielāko daļu, nu, es ir optimists. Piši viņa, man liekas, tur izskatās vairāk pēc dubļiem, pēc cūku kūts, nekā pēc ziemas. Teiksim tā, bet, nu nē, es varu teikt, ka arī man šī diena ir man ietekmējusi, taču... Jūs pareizi sakāt, ir jāskatās uz to labo. Un ir jādomā vairāk uz priekšu, nevis jāskatās apakaļ. Tāpēc arī mēs šodien mazliet parunāsim par domāšanu uz priekšu, jeb mērķiem. Parunāsim par mūsu mērķiem, varbūt mums tādi ir. Jo kā nekā jaunais gads bija pavadīts, un varbūt izrunāsim arī, ko mēs darījām. Kā varbūt viss pagājīsumā, bet jā, vai ir kāds jaunās apķemšanās. Un mazliet parunāsim par mūsu dzīvi, jā, kā mēs vēlamies varbūt to mainīt. Bet vispār, pirms mēs runājam tieši par šīm jaunā gada apņemšanām, jārunā vajadzētu par to pašu jauno gadu. Kā jums šogad bija, man liekas, vai šis jaunais gads, kur jūs atzīmējāt, vai viņš bija tāds krāšņs, vai tomēr tāds, nu, bija un pabija un viss dzīve iet tālāk? Kā jūs šogad pavadījāt jauno gadu, varbūt tā īsumā? Nu, nē, nu, manuprāt, bija ļoti labs izdevies jaunais gads, sinības tā bija... Protams, bija brīnums vecīts, bija atskaite, un kopā ar ģimeni mēs pēc tam kaimiņu salūtušā, un bija ļoti skaisti un koši, un tad, protams, rakstījām savas apņemšanās gada, un kāds bija iepriekšējais gads savas pateicības, un tā kā viss, paprāt, panopietnā. Jūs dzirdējāt, kā salūtušā? Mēs redzējām.
Tāpēc jau smieklīgi, es nogulēju jauno gadu. Es sāku 11. skatīties seriālu. Tāds pastāsts pulkstenī 11. Labi, bišo palikšu monomodā, sagadīšu jauno gadu, izšaušu tur kaut kādu petardu, vai kas tur mums ir paku salūta, tā patās tā paka salūta vēl jau stāv tajā šķūnī neizšaut. Pamodos vienos. Būs uz Jāņē vismaz tā paka salūta. Nu, Jāņē jau šaušu salūta. A, ko? Uguns, kurā iemest. Būs, vēl jautrāk būs. Kā citiem. Nē, bet beigās es piedodu, ka es to varbūt nepabeidzu, bet beigās tu nogulēji un tu piecēlies nākamajā dienā vienkārši? Nē, es vienos naktī piecēlies. Man māsa vēl bija nomodājis, viņa jautāja, vai tu kāds vispār šāvu? Tāpēc jau bija tās sarunas gāja apkārt, kad nu varbūt šogad tomēr nešaus un tā. Bet viņa sacīja, jā, suns trakoja pa māju un šausmas vispār. Interesanti, vispār noklusējumā bija. Man iznāja diezgan labi svētki, bet diezgan mierīgi. Salīdzinot ar citiem gadiem, jo mēs parasti braucām pie radiem uz jauno gadu. Un nu, jau kādu otro gadu mēs dzīvojam tāpat mājās, Rīgā un sagaidām jauno gadu tāpat. Bet mums ir izveidojusies jauna tradīcija ar ģimeni, ka mēs izmēģinām jaunas receptes katru jauno gadu, kaut ko, ka mēs nekad neesam pamēģinājuši pagatavot. Un šis nebija izmēģinājuma gads, un mums iznāja diezgan rosīga diena virtuvē ar mammu, un mēs abas pavadījām ļoti labu dienu. Bet jā, es gribu tā mierīgi pagāju ar bīdiem specītēm un tā. Arī gandrīz nokavējam. Wow, ok. Kā tev? Es šo gadu iesildīju, teiksim, tā ļoti burvīgi. Pirmkārt, es pavadīju ar tiešām sev tuviem cilvēkiem, mīļajiem un rītīgākiem dančiem. Un, protams, mums bija skaita bagāts salūts, jo izrādās beigās mēs uzņēmām to summu, cik maksā, mums izrādās to salūtu vienkārši uzdāvināja. Un viņš bija diezgan ilgs un labs. Nu, principā, jā, krāšņi iesāku šo gadu, bet arī man šis gads jau nepatīk. Baigi daudz atklāsmes atklājas. Nu, bet kā, nu, patiesība nāks gaismā un patiesība darīs uz brīvus. Nu. Patiesība atbrīvo, lai gan mums nepatīk. Bet, es arī varu teikt par sevi, jā, ka man arī šis krāšņi iesākā šis gads, jo es arī biju uz to pašu salūtu, jo es biju uz tiem pašiem tančiem. Un es teiktu, ka viss netradicionālākais, viss tāds ašākais, viss krāšņākais gads, jaunais gads, kas man ir bijis manā dzīvē, godīgi. Jo, jā. Kaut kā parasti mēs tā mierīgi ļoti svinam ar ģimeni, un, bet šoreiz kaut kā tā savādāk sanāca pasvinēt. Un, jā, kaut kā ļoti forši tādā ziņā. Un jā, daudz ko pārdomāt, bet tā kā jā, ļoti, ļoti forši, man liekas, tāda savādāka pieredzīta ir. Un tad pirmais jautājums jau uzreiz, tā es sāku piešķiršos vērsim par ragiem. Vai jums vispār ir tā kā, kaut kādas jaunā gada apņemšanās? Tā kā būtībā atbildi jā vai nē, vai jums ir kāds apņemšanās, vai jūs šogad izlēmāt? Man jau nepatīk, ka visu laiku visi taisa apņemšanos, un es netaisīšu apņemšanos. O, jā. Ir? Ir. Opa. Un tu gribi es atbildi, vai tu gribi pārējais dzirdēt? Jā, es gribu pārējais dzirdēt, un tad pēc tam visi vēstīsiet. Regīna? Principā, jā, bet neesmu viņu noformulējis līdz galam. Mm. Tā kā, it kā zemapziņā varētu būt, ka viņa ir, bet es neesmu fokusējis uz kaut ko noteikti, lai izdomātu līdz galam to. Vispār tas ir labs tieši tā piebildi, ko tu saki, jo citreiz, man liekas, man arī galvā kaut kā daudz mērķi ir, bet tā kā, līdz viņa nav tā kā noformulēta, viņa ir tikai tādā, nu, doma līmenī, un tad grūti viņus tā saprast, un ko darīt ar viņiem. Nu, man principā, ka jums abiem, gan Regīnai, gan Teuroji, tajā ziņā, ka man nav tā kā viens mērķis, ka es to gribu izcīnīt. Varbūt parādīsies ar laiku, bet pagaidām nav. Pagaidām man ir tāds tā kā domas, ka es to šogad gribu izdarīt, piemēram, nu jā, vēlāk es pasāstīšu, ko es tad gribu. Ok, kā tev, Kristēr un Sintī, jums? Nu, tev no sākuma tagad vēlējies vienā vārdā, tad tas ir nē. Ok. Pēc tam es gribēšu arī papildinājumu, ka pēc tieši tādu izvēl, ka nē. Protams. Ok, nu, interesanti vispār, ka, jā, kad ir mums tāds jā un nē arī mazliet, jo es teiktu, man ir abi divi gan jā, gan nē. Jo tāda ziņa ir līdzīga ideja, bet tajā pašā laikā šī ideja ir tāda uz tādu, nu, varētu, bet tā pašā laikā es nezinu, vai vispār gribās vai vajadzētu un tam līdzīgi. Bet jā, nav šis konkrētums tieši mērķi iekšā. Un tagad jūs katrs varbūt pārdomēt savās galvās pie sevis, varbūt arī jūs klausītāji, kas klausieties, varbūt
kur esat domājuši varbūt par mērķiem, jā, vai jums tāds būs vai tam līdzīgi. Pārdomājot, kā jums šķiet, vai viņš ir, tā kā mums nezinu, mums, man liekas, angļu valodas skolotājs vai mācīt to smart, es neizmirsu, tā kā visus piecus, kas tur bija par tiem, bet būtībā tā kā viņš ir izmērams šis mērķis, vai viņš ir reāls, vai viņš ir īstenojams, vai viņš ir, vai viņam ir laika robeža, un bija kaut kāds piektais, bet es domāju, četriem pietiks, man liekas, ja godīgi šie četri, tādi, teiksim, tādi rāmīši, kurā veidot šo mērķi, man liekas, ir diezgan svarīgi, lai viņš īstenotos, jo es, man liekas, es atceros gan, es biju kaut kādā nometnē visādām uz BPI nometni, kas ir jauniešiem tieši vairāk puišiem vērta nometni, tur fiziski un tam līdzīgi. Mums arī bija jāveido mērķi. Un no vienas puses jau liekas viegli tādā ziņā. Nu, kad tu izdomā, ko mērķi, es gribu kaut ko izdarīt. Tā, kad tu sāc domāt, vai tu reāli to var izdarīt, vai tas tev spēkam, tad ir bišķiņ savādāk. Bet es sapratu, jo godīgi, ka tas ir ļoti vajadzīgs, jo savādāk tā kā mēs varam izdegt. Vai jūs esat citreiz, vai jūs esat kādreiz, jautājums jums, jaunieši, vai esat kādreiz uzlikuši sev kaut kādus mērķus, kuri, nu, patiesībā beigās ir izrādījušies tādi, gadījis vai neiespējami īstenojami, tādā reālā laikā un jūsu dzīvēs. Tā kā, proti, vai esat uzlikuši sev kaut kādus tāds nenormāli augstos Everestus mērķus, un beigās esat sapratuši, ka, nu, nebūs. Nu, es nezinu, tā kā, manuprāt, tas ir tas pats, kā pateikt, labāk mācīšos. Vai tā kā, man būs labākas mācības sekmes. Kā tu dabūsat labākās sekmes? Tā kā, kas būs tas, no kā pamācīsies matemātiku kādu vakaru, dabūs labāku rezultātu. Bet kā tā, ka tu uzturēsi to katru reizi, mācīsies līdz vēlam, lai dabūtu to labu atzīmi? Jā. Un tā kā, nu, ir jābūt realistiskākiem. Nu, ne jau tu teiksi, vismaz man tagad no šī gada man būs devītnieki visur. Nu, tā kā, padomā loģiski, kā to dabūs. Un, es tā kā, es esmu kādreiz, ka biju maziņš, man pareiz teica, tā kā, kāda apņemšanās tev šim gadam. Un tad, jā, labāk mācīšos. Patams, ka es nekad tā kā neņēmu vērā, es aizmirsu pat apņemšanos, nu pat janvāra sākumā, jā, bet... Un tad tu kaut kādu pavasaru vidū, tagad es apsolu sev, ka es mācīšos. Jā, un tad pienāk maijs un jūnijs un viss skola beidzās, jā. Un kaut kā aizmirstās tas apņemšanās, un tad, manuprāt, tas tā kā tā realistiskā domāšana nāk ar laiku un tā kā ar briedumu, manuprāt. Vispār, tu vēl pieminēji tādu, ka tu vai ne, tu apsoli sev, jā, es darīšu, mēs neizdaru. Jo es, man liekas, tā kā, es kaut kādu mazliet skatījos, man uzrunāja tieši tas, ka tā kā ir divi veidi, kā tu vari tā kā sev tā kā disciplēnu pirms piespies kaut ko darīt. Tu vari tā kā apsolīt sev, es darīšu, vai tu vari apsolīt kādam citam, tā kā, nu, tas ir uz tavu atbildību, pieņemsim. Un kā jums ir vieglāk, vai esat sapratuši, un kā jums ir efektīvāk, tad, ja es apsolot sev, es kaut ko darīšu, tā kā es iešu tagad skriet katru rītu, un jūs tagad reāli to darat, vai jums ir vieglāk, es apsolot citiem, tā kā es darīšu, un man vajag, lai tu man tā kā tur ir atbildīgi par to, ka tu man visu laiku tā kā, nu, malts būtībā, jā, teiksim, tā situācija, kad es to neesmu izdarījis. Tas ir ļoti atkarīgi to cilvēku, manuprāt, jo ir cilvēki, kuriem tas reāli motivē, un, piemēram, man šķiet, ka es nezinu, kā īsti man ir, tas ir man kā kuru par kā kuru to mērķi, bet ir, redzam, tā, ja tu pasaki kādam, un tad cilvēks no tevis sagaidīs to, ka tu sasniegsi to mērķi, un tad tā būs tā kā grizē par spīti, tā kā domā, nu, nē, es nevaru to, bet tu par spītam cilvēkam gribi parādīt, ka tu to spēji. Bet ir cilvēki, kur, manuprāt, mums tas īsti tā neietekmē. Es nezinu, kā tu iedalīt tos cilvēkus, bet man pašam reizēm pat noder kādam pateikt, ka es gribu to izdarīt, un tad tas cilvēks atgādina vai neatgādina, bet es kaut kur prātā zemapziņā man paliek tas, ka vajag sasniegt to. Kā pārējiem? Atkarībā kāds mērķis un kuram cilvēkam to pasaka. Nu, kā jums personīgi varbūt, kā tev, Regīna, šķiet par sevi? Es saku, atkarībā kāds mērķis, jo, piemēram, visam nesen pirms mazāk par gadu es pateicu, ka es negribu dejot vienā deju kolektīvā, un pateicu, ka es iešu citu kolektīvu. Un man bija tāds, nu, varbūt kaut kad aiziešu prom. Un tad es sapratu, ka viņi tagad zina, ka es gribu iet projām, un es tiešām aizgāju projām, bet viņas tā kā pa pusē, es joprojām dejoju arī turpat, bet es tad aizgāju citu kolektīvu. Es principā iznāk, ka es daru to, ko es viņiem apsolīju, bet nepieviļu arī viņus turpmākā dzīvē. Bet atšķirība arī, ko tu apsoli, jo ir arī tādi brīži, piemēram, es esmu tas cilvēks, kas lido arī pa mākoņiem, tās vairāk
riktīgākais optimists, dzīvespriecīgs cilvēks. Ir tādas lietas, ir citas lietas, kuras viegli tev ir apsolīt citam, jo tu zini, ja es tev apsolu, tad es centīšos visu darīt, lai tevi nepieviltu. Piemēram, ja es sev visbiežāk apsolu, tad es to tā kā palaižu garām tāds, nu, sīnties tev piedod, nu, davai rītdien, no rītdienas sākam, nekas traks nenotiks. Un tur jau ir tā, tur ir tas sliktais manī, tas, ka es it kā apsolu, bet es esmu arī no vienas pēc arī puses rīt vāja tāds, nu nekas, ir šo. Nu, man šķiet arī šeit, jā, tas, ka jūs teicāt, ka, nu, pirmkārt, katram arī savādāk ir, bet arī jā, ka... Nu, ka mēs bieži vien paši pret sevi esam, tā kā, nu tādi, ai, nu labi, nekas jau. Un ne tīpaši tā, ka mums kaut ko tā kā, nezinu, tā kā mēs, piemēram, gribam kaut ko nopirkt, vai mēs redzam, tā kā mēs paši savās galvās iedomājamies, un mēs citreiz pilnībā nefiltrējam, ko mēs gribam un kāpēc mēs gribam, bet citreiz tā kā tu, es nezinu, man ir bijis kaut situācijas, kaut ko tā kā domāju nopirkt, jau tā kā domāju, nu tā kā vajag. Bet es parunāju ar citiem cilvēkiem, es domāju, nē, lai man tiešām to tagad vajag šajā brīdī. Tā kā vai tas man palīdzēs atrisināt problēmas, vai tas man padarīs priecīgāku, vai tas man kaut kādā veidā dos kaut ko, kas tu nopirkuši. Citreiz atbildi ir, nē, citreiz man gribas vienkārši kaut kādu izlaidzīgu piepildījumu. Tas ir tāda aizbildinājums, ko es vēl citreiz pasaku, bet es nezinu, es piemēram es sapratu, ka man ir vieglāk, kad es apsolu citiem, nekā pats sev. Jo tad, kad es pats sev... Tad es arī, protams, arī atkarīgs kādu mērķi, bet arī, man liekas, atkarīgs ir, cik svarīgs tev tas ir mērķis. Jo tīpaši tie, kas tev nav tā kā top līmenī svarīgi tev personīgi, tad tev nebūs tāda baigā motivācija viņus darīt. Vai ne? Ja tev mamma pasaka tīri, tā kā, tīri katru dienu grīdi, jā, un tev negribas tīrīt grīdas, nezinu, mazgāt grīdas un tev, kaut kas tam līdzīgs, vai nezinu. Un tad tā nebūs tev top prioritāte, tu neskries baigi to darīt, tā kā baigi, ja tev tas nepatīk tīpaši. Bet tā kā, ja tev cits pasaka, tad tu tā kā cieņas pēc un tā kā, jā, tu tādā, nu, tiešām cieņā izdari pret viņu, tā kā to cilvēku. Tas kaut kā, man liekas, ir tā. Tas, man liekas, ir tā, ka, nu, es pats esmu pa sevi sapratis, ka tiešām man ir vieglāk, ka man citu pasaka, bet, protams, arī jautājums ir, cik tas ir labi, jo pēc tam, vai ne, tu teici, Markus, man liekas, minēja, ka pēc tam ir tāda vainas apziņa, ka tu sajūti, tu neesi izdarījis, tu esi pievīlis to cilvēku. Un tad pēc tiešām ir šī tāda vainas apziņa par to, ko tu esi izdarījis. Tas atkal tā kā gremdē bišķiņa. Bet tas, man liekas, liek jāpadomāt, kad mēs dažādi strādājam un katram ir jāsaprot tas mazliet savanīši, jā. Mēs mazliet padziļi iegājām, bet man liekas, vajag mazliet atpūsties un atlaisties atpakaļ, tāpēc mazliet tagad paklausīsimies mūziku, iesim mūzikas pauzītē ar dziesmu Toto Afrika. Solitary company.
know that I must do what's right. Sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti, I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become. Esiet sveicināti atpakaļ arī skatot ģimnāzijas redzījumā visus pa četri. Ko esam atpakaļ no mūzikas pauzes, jo mazliet pirmajā daļā mēs sākām runāt par mūsu mērķiem, par jauno gadu, kā to pavadījām, un turpmākajā redzījuma daļā arī turpināsim par to runāt un par mūsu tad šiem uzstādītiem mērķiem. Bet varbūt pirms mēs sākam runāt, es atgādināšu visiem klausītājiem, ka jūs droši varat rakstīt mums SMS un droši uzdot visādas jautājumus, un mēs uz viņiem mēģināsim atbildēt uz numuru 266-77-272. 266-77-272. Nu ko, bet atgriežoties atpakaļ pie mūsu tēmas, pie mūsu mērķiem, es gribētu sākt varbūt ar Markusu, jo, man liekas, tu biji, Markus, tāds viss dedzīgākais izstāstīt savus jaunā gada mērķus, un tad lūdzu, klāsti tik vaļā. Par tik konkrētu atbildi vajadzētu pateicīgam mammai, jo tā kā katru vecgada vakaru mamma liek mums visiem ģimenei apsēsties un uz lapiņas pierakstīt nākamā gada apņemšanās un kāds mums būs nākamais gads. Un tad man bija laiks padomāt, un tā kā kāda būtu man tā apņemšanās. Un tā kā es pirms tam teicu, ka tā kā tas realistiskie mērķi nāk ar, manuprāt, ar briedumu. Un tas tā kā jau tāds vārds paliek. Un tad es sapratu, ka tas tā kā problēma, no kā es vismaz pagājušajā gadā diezgan daudz cietu, ir tā visa pārdomāšana, ka es ļoti bieži tā kā aizdomājos, vai vajadzēja tā darīt, vai nevajadzēja, jaka šausmas, ko es tagad pateicu, tas cilvēks neatbild, vai es tur varbūt man nevajadzēja to teikt, man nevajadzēja tā darīt, un tas šausmīgi tā kā tik ļoti, es nogurdinu savu prātu ar tām domām, un beigās izrādās, ka viss bija liek, tāpēc, ka tas cilvēks beigās atbildā, jā, es nevarēju vēl atbildēt, vai kaut ko tur, tā kā visi tās šaubas un tās bailes tik ļoti nepamatotas, un tad es apņēmos šogad pēc iespējas mazāk to visu pārdomāt, un papagaidām, man iznāk, es vienkārši sāku vairāk pat darīt lietas, kas būtu izraisījušas manī pagājušajā gadā tās šaubas, un es tā kā vairāk daru, un jo vairāk es daru, jo vieglāk man paliek. Un tagad, es pat, labi, es reizēm padomāju, tā kā, par to aizdomājos, un tā kā gremdējos atmiņās, ja, bet ir daudz vienkāršāk, nekā, kaut kā es
vismaz šobrīd es ceru, ka neko slikti nepateikt, esmu uz pareizā ceļa, ja? Bet, bet tad arī sanāk, ja nav tā, ka nāk apakaļ baigas tas, jo manai, ja tu saki, ka tu bieži vien tu pārdomā, tas man liekas, ka ieradums ir ieradies, ne, un tad nav grūti, ka tu ieradumi tā pateikt, nē, tām domām, kad viņas nāk, vai to vienkārši viņas vairāk nenāk. Nē, man bija tā, ka, piemēram, kaut kas jāizdara, piemēram, Instagramā, gribu ielikt postu, kodu bildīt, ja, un tam man ir obligāti jāapstāst, vai viss ir perfekti, vai man tur ir tāds labs tekstiņš uzrakstīts, ja, un Un tas ir tik šausmīgi daudz aizņem enerģijas, ja, un laika, un tā kā tas tik nevajadzīgi ir, un tad kaut kā, jo vairāk to dari, pirms atslikt storijas Instagramā, ja, es tagad varu tik mierīgi ielikt storiju, vispār bez jebkādas aizdomāšanās, un redzu, ka cilvēki katās, un tā kā paķi viņi nav nekādas reakcijas nekā, kāda starpība es ieliku un visi, ja, un tā kā, un es nezinu, man šķiet, vispār man tas nāk kaut kā ar to praksis vairāk daru, jo vieglāk paliek. Bet es tā pilnībā piekrītu, Markus, jo tā kā, man ja godīgi vienā brīdī tas bija arī ar SMS ziņām, jo es man viņas kaut kā bija tik daudz, ka es vienā brīdī atslēdzos, tā kā no viņām vispār tā kā, man bija, joprojām ir čābīgi teiksim tā ar atbildēšanu laicīgu uz viņām, bet man ir tā, ka man nepatīk runāt baigi daudz tā komunicēt tā plaši caur ziņām, un tā kā man uzrakst kaut kādu ziņu, man ir jāatbild ziņā, un tas tāds pats, viss jāpasaka tik kodolī, katram vārdam ir jābūt pārdomātam, jo tā kā tu runā, tu var izlabot, ko tu gribi teikt, tu var izlabot tu var intonāciju pamainīt, kas ļauj otram cilvēkam saprast, kā tu to biji domājis, bet ziņā uzreiz tikai ļābūt, es vairāk sāku visu laiku domāt, kā tu cilvēks uztveris, kā es katrs vārds tiks pateikts. Daudz patērē enerģiju no manas, un man rodas pilnīgi bailes uzrakstīt un aizsūtīt to ziņu, bet tam es aizsūtīju. Viņš apsties? Neapsties, varbūt izdzēst to ziņu, varbūt savādāk uzrakstīt. Un bet arī tas pats, jo tu vairāk raksti, jo tu vairāk dari, tad tas ieietās, un tas kļūst vienkārši par normu, bet tā ir, jā. Bet tas tāds foršs, man liekas, mērķis, ko tas apņēmies. Kā pārējiem? Es jau teicu, ka man nav šogad tāda ļoti, ļoti konkrēta mērķa, bet tagad es savā galvā izdomāju tādus diezgan vispārīgus, divus tādus lielus mērķus, ko es gribētu sasniegt šī gada laikā. Tā pirmais ir būt laimīgai, kas, manuprāt, ir ļoti svarīga, lai vispār būtu labi pavadīts gads, jo laime ir ļoti svarīga. Otrais ir baudīt dzīvi, pieņemt izaicinājumus, ko es varbūt neparakstītos citās situācijās, un vienkārši es pagājušajā gadā jau sāku tā brīvāk justies kopā ar cilvēkiem un darīt lietas, ko es nekad nedarītu. Es gribu to turpināt darīt arī šogad, un visus turpmākos gadus, kas tā kā pilnvērtīgi just izdzīvo dzīvi ar visām iespējām, ko viņi dod. Ir tādi ļoti tādi drosmīgi, teiksim, tā es teiktu, mērķi. Un tas ir rītīgi forši, ka tev ir tie mērķi. Viņi baigi labie mērķi tādā ziņā, jā, bet es tev ieteiktu arī savā galvā mēģināt vairāk padomāt par to, tā kā, kas ir tas, kas tev padara laimīgu, kas ir tās lietas, un tad pēc tā principu sāk vairāk darīt tās lietas, tieši tās, un arī par to, ko tu teici, izaicināt sevi. Un man liekas, citreiz tāds uzmanies, ko vēlies, vai ne, jo ar citreiz es tā domāju ar sevi, kad es tā kā prasu, nu tā kā es gribu būt izaicināts, nu kaut kāds izaicinājums, ja. A citreiz, kad viņi atnāk, viņi nav tā kā tādas, kādas es viņus iedomāju, es domāju, nu varbūt piedāvās braukt kaut kādā ceļojumā. A citreiz tas atnāk tev kaut kādas... Tā kā arī negatīvas lietas visādas, kaut kādas čēršļi rodas dzīvē, kaut kādas tādas situācijas, kuras liekas neizbēgamas, kuras nu, sarežģītas tik ļoti, ka viss ir pipi-pupu, teiksim tā. Un citreiz liekas, nu kāpēc man šī tā tagad notiek? Es pēc tā prasīju pats, tā kā es pats gribēju tāds izaicinājums. Jā, par tiem saviem mērķiem un tā kā tām vēlmēm ir jābūt šausmīgi konkrētiem. Un tā kā tev vajag izdomāt līdz pašiem sīkumiem, lai, piemēram, jā, es gribu nokļūt mājās. Vien, tagad brauc un es gribu nokļūt mājās. Un kas to, lai zini, tā kā, nu, pieklavēt pie koka, pie galta, tā kā tu nokļūsi tavārijā un tu rāzi uz mājām, ja? Un labāk, tā kā teikt, es gribu nokļūt mājās, sveiks, vesels, kopā ar laimīgs, ja? Un tā kā, ir jā, tas tā kā drojas teica. Richard, kā tev ar mērķiem? Tieši tam jaunām gada apņemšanām, ja? Un tā, nu, diezgan švaki, tāpēc es jau to jauno gadu nogulēju, bet es vispār par jaunā gada apņemšanām, es to redzu tādu, kā cilvēkiem starta līniju. Es gan
man ar pieredzi bijusi jaunā gada apņemšanām, lai gan tas apņemšanās, piemēram, tur sākt sportot, veselīgāk ēst vai kaut ko, nav baigi ilgi noturējušās. Es uzskatu, ka cilvēki to, nu jā, kā teicu, redz kā tādu starta līniju, pēc kuras tu tad sāksi darīt lietas. Tas ir, es to ļoti labi sevī novēroju pats, tāpēc jo man arī tā ir, piemēram, es veselīgāk sākšu ēst, iešu augstās dušās, sākšu sportot tur no pirmdienas, no nākamās nedēļas, no nākamā mēneša, un beigās tad pienāks nākamais mēnesis, piemēram, un nu, tad tas, tu gaidi līdz tam brīdim, bet es domāju, ja tev ir kaut kāds labs mērķis, un tu viņu gribi realizēt, tu sāc pēc iespējas ātrāk, jo pēc iespējas ātrāk tu sāks, jo pēc vieglāk tas kļūs, un tu tuvāk mērķim pietuvosies ātrāk. Es piekrītu par to, ka tikai tu sāc, bet tajā pašā laikā citreiz ir vajadzīgs tas iemesls, nu labi, ja jaunais gads, nu tad jau tā kā ir jādara, nu savādāk jau nevar. Jo man ir tā, ka es nevaru, piemēram, ja es gribu, nezinu, vai nu sākt veselīgāk vai sportot vairāk, es nevaru tikai darīt to. Man ir jāmaina viss dzīves, kā viss rīta, piemēram, cikls, kas kā es ceļos, cikos es ēdu, kā es ēdu, ko es pērku. Ir jāmaina daudzas lietas, kas ietekmē dažādas citas tā kā manas dzīves perspektīvas. Un tad ir vajadzīgs, lai tu mainītu vairāk lietas, ir vajadzīgs tā kā lielāks tāds pagrūdienis, lai tu mainītu. Izdarīt daudz lielākas izvēles. Jā, un tur jau tā lieta, mēs to tā kā cenšamies vairāk izplānot, un tas ilgāk iet, ne, taisnība ir, bet nu, vienkārši tā pamata doma bija tas, jo ātrāk, jo labāk, jo, nu, kā jau tu teici, apsties, tev jāsaplāno viss savādāk, un tad tu tāds, labi, es saplānošu tur nākamajā nedēļā, vai, nu, es to atstāšu uz kaut kādu, nezinu, nākamo mēnesi, un vienkārši tad tas laiks paiet, un tu pasties, varbūt tu neesi saplānojis, un tad tu tāds, ah, labi, es atlikšu uz vēl nākamo nedēļu, nākamo mēnesi, un tad tas ievaukās vienkārši tāds, un tad tas varbūt pat nepiepildās beigās. Tā ir ar to ilgšanos, tas jā. Tā ļoti, jā. Bet apusē pareizi. Kris, ar tev ar mērķiem. Jā, kā jau es biju teicis, es neizveidoju sev šī gadā nevienu jaunā gada apņemšanos, jo, manuprāt, labākais brīdis ir šos mērķus veidot tieši šī brīdī. Ja tev ir kāda ideja, ko tu vēlies realizēt, tad ir labāk vienkārši darīt, nevis, teiksim, gaidīt līdz nākamajam gadam vai ko tev līdz nākamajai nedēļai, jo tad viss kaut kas var mainīties pa šo laiku. Kā arī man neliekas īpaši pareizi veidot šīs jaunā gada apņemšanās, ja tev nav bijusi ideja par to, ko tu vēlotos izdarīt nākamajā gadā, ja tev vajag izspiest tā kā no sevis to jaunā gada apņemšanos, tad tu viņai īsti neticēsi, un tad tev īsti būs, tev būs tāda vienaldzība pret viņu. Un jā, kā jūs arī pieminējāt, arī domāju, ka viņiem jābūt ir hiperspecifiskiem, lai pēc iespējas vieglāk varētu viņiem sekot, jo plašāk viņi būs, jo vairāk tev liksies, ka ir kaut kas ļoti daudz jāizdara, un vairāk tev būs šis stress par to neizdarīto lietu un par to, cik patiesībā daudz, kas vēl ir jādara, ka beigās arī vēl padosies. Jo pats sliktākais, manuprāt, ir padošanās šajos mērķos. Jā, un jā. Krista, man tev jautājums. Ja tev nav jaunā gada apņemšanās, bet tev ir kāds mērķis, kas tu gribētu vismaz šobrīd kaut ko gribētu sasniegt, nu tā kā ja ne gada ietvaros, tad visu, nu, tuvākajā laikā. Es tev līdz galu nesapratu. Nu tā kā tu teici, ka tev nepatīk jaunā gada apņemšanās, jo tad vajag tā kā visu gadu to mērķi likt, un tas varbūt diezgan nerealistiski. Tad vai tev ir šobrīd kaut kāds mērķis šī īsajā laika periodam? Man šobrīd ir lielākam laika periodam vairākas idejas, uz kurām šobrīd aktīvi strādāju un cenšos realizēt, kas ir kaut cik vērienīgas, bet īsam periodam nav. Man šīs lielās idejas ir tādas, kuras viņas jāstrādā uz ilgāku laiku, un tad, lai es arī sevi nepārpūlētu, man tas viss tika tā ātri tā neapnikt, es ar viņām strādāju tā. Pa mazam gabaliņam, bet ik pa brīdi vienkārši atceros, ka tev viņai jāizdara, lai nebūtu pārāk liels stress, jā. Un tas man palīdz daudz ilgāk veikt šo procesu, te pašā laikā atstājot to sajūtu, ka es vēl vēlos šo lietu turpināt darīt. Jā, man liekas, tas, ko tu teici, ir diezgan tāds gudrs padoms arī, jā, kā to darīt. Un vēlreiz pieminēt, jā, par tiem hiper tādiem smalkiem, tieši tādiem konkrētiem mērķiem. Jo konkrētāks tas ir, jo mazāks viņš liekas, vai ne?
bet atkal manai tāds mērķis, ka es gribu būt laimīgs, un tas liekas tāds, nu, ka man kalni jāapgāž, lai es varētu laimīgs būt. Bet jā, jo tas mērķis ir tāds konkrētāks, jo labāk kļūst. Jā, un es par sevi teiktu, tas, nu, man ir tāds konkrēts mērķis, bet tas jau ir mazliet pēc iepriekš jau sācies domāt par šo mērķi. Es gribu nolikt arī mašīnas tiesību šajā gadā. Domāju, drīz sākt arī, lai varētu jau tā uz vasaru beigt. Man liekas, tas tāds, tā ir tāda laba lieta, ko izdarīt, kamēr tu vēl vari, kamēr tu vēl mācies, kamēr tev vēl ir laiks. Un jā, tā ir ļoti noderīga lieta. Man ir prieks, ka mums katram ir kaut kādi mērķi, varbūt, ja nav mērķi, mēs zinām būtībā, ko mēs gribam, kādas lietas, kas mums palīdz kaut kādu dzīvi dzīvot un darīt kaut kādas konkrētas, jā. Un, nu, ko mums raidījums jau iet uz beigām, ar lieliem soļiem, un paldies jums visiem, kas bijāt šeit, paldies jums visiem, kas piedalījāties diskusijā, un visiem, kas klausījās, un tiksimies jau nākamajā raidījumā. Atā! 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 Atā. Rīgas Katoļu ģimnāzijas jauniešu vadīts raidījums Viss pa četri.